Starptautiskajā lidostā Rīga šodien svinīgi atklāta leģendārā latviešu aviokonstruktora Kārļa Irbīša 1937. Gadā konstruētās lidmašīnas I-12 replika. To dēvē arī par sava veida pieminekli Latvijas aviācijas pirmsākumiem. I-12 ir viena no slavenākajām rūpnīcas VEF lidmašīnu būvas nodaļas vadītāja Kārļa Irbīša konstruētajām lidmašīnām. Pirms otrā pasaules kara tā piedalījusies vairākās aviācijas parādēs un izstādēs, kā arī guvusi godā starptautiskās aviācijas sacensībās. I-12 repliku pēc Irbīša oriģinālajiem rasējumiem uzbūvējuši Latvijas aviācijas entuziasti Jura Grīnberga vadībā. Pēc rasējiem tas ir tiešām grūti, tas ir ilgstoši grūti, tu var būt nelietot šo vārdu, bet ilgstoši jā, jo šeit ir uz milimetriem viss jāizmēra, jāsaliek leņķi un tā tālāk, vai ne spārnu konstrukcijā, fizelāžu konstrukcijā un kas nav tik vienkārši, jo rasējums ir viens, un otrs ir, kad viņi iedzīvina metālā, bet kokā, tas ir pilnīgi savādāk, un nāks vai ne, bieži vien pārtaisīt un pārbūvēt, vai ne, kad ir neatbilstība, vai ne, izmēram un leņķiem. Tā kā bija daudz problēmu, un 5 gadu laikā mēs to paveicām, un pateicoties Jura Grīnberga, vai ne, teiksim, talantam, Izveidotā replika ir lidot spējīga, par to liecina tai piešķirtais borta numurs. Lidmašīnas īpašnieks atklāja, ka oriģinālā lidmašīna no Londonas līdz Rīgai varēja nolidot 9 stundās, neveicot papildu nosēšanos, lai uzpildītu degvielu. Lidmašīna būvi VEF sāka 1935. Gadā un līdz 1942. Gadam kopumā izgatavoja 33 dažādu tipu lidmašīnas, no kurām 12 bija modeļa I-12 gaisa kuģi.